Cikot man sauc Dita Rietuma, un mēs arī strādājam ļoti kompleksi un veidojam kompetences grupu, lai sakārtotu Latvijas republikas demokrātijas un tautas labklājības rehabilitācijas procesu. Un mums ir ļoti daudz arī kompetences, un es esmu ārkārtīgi pateicīgi šiem kolosāliem speciālistiem, kas šeit ir savākšies un iedevuši lieliskas prezentācijas. Taču, mēs joprojām neesam redzējuši rezolūciju, un viņa jums arī nav bijusi redzama, ja? Bet mūsu paliekošais rezultāts darbam šīs dienas būs tā rezolūcija. Un es ļoti gribētu, lai mēs varētu tam darbam ķerties klāt un sarakstīt viņu tādu, lai viņi tiešām būtu darba programma, lai šis arī cukurfabrikas atjaunošanas rūpniecības process kļūtu pa tautas rehabilitācijas un atjaunošanas procesu. Jo, cik es saprotu, tur ir pāris vienības, kur tikai ir, un viņi varētu izmantot ārzemju investoru ienākot šeit, un joprojām Latvijas tauta būs vergu pozīcijās, un ģeopolitiskais stāvoklis arī Eiropā ir ļoti greizi nostādīts, kur mums ir ārkārtīgi nenormāli zemes algas, un visas subsīdijas lauksaimniecībai ir ļoti ģeopolitiskā līmenī nepareizi. Tāpēc es varu tās, vai jums, Rubrika kungs, būtu tāda interneta versija, kur es nezinu, kā jūs pieplānojas radīt to rezolūciju. Jā, cilvēki jau pazūd pamazām. Es vienkārši domāju, es vienkārši gribētu ieteikt tajā rezolūcijā pielikt klāt. Un ja mēs nepaspētu tagad viņu pieņemt, varbūt izveidot darba grupu, kur mēs nedēļas laikā varētu uztaisīt kolosālu spēcīgu rezolūciju. Tas ir vissliktākais, ko var darīt. Nevis nolemt šeit, bet ievēlēt uzticēt vēl kādam kaut ko. Es nedomāju, ka šodien ir vajadzīga kāda izvērsta rezolūcija, bet domāju, ka jūs man piekritīsiet, jo mēs tad izskatīsimies kā cilvēki, kas dala, kā to saka, nenošauta brieža ārā. Mums tagad ir pirmais vajadzīgs, lai valdība iestājas par to, ka jāceļ tāda rūpnīca. Ja tas nav, tad mēs varam 100 rezolūcijas rakstīt un 20 lapas pusēm katru, un nekas nebūt. Labi, es tad tikai vienkārši nolasīšu tos pūtus, kurus mēs varētu pierakstīt, lai tā nebūtu ārta pārsteņu investoru vienkārši ienākšana šeit un teritorijas ekonomiskā okupācija caur cukuru rūpniecību, kas arī var notikt, ja nebūs viss pārējie kompleksie jautājumi sakārtot. Tātad, kā numur viens varētu būt ģeopolitiskā alga nevienlīdzība Eiropā, ir jāizbeidz. Kā numur divi varētu būt rūpniecības atjaunošanai jābalstās uz vietējo darbu spēku un jāstimulē izbraukušo Latvijas ekonomisko bēgļu atgriešanās ar valsts programmu tautai. Un trīs varētu būt rūpniecības līdzekļu plūsmām jānotiek caur neatkarīgu Latvijas banku, kāda šobrīd Latvijā nav neviena, un tā ir jāizveido. Numur četri varētu būt investoriem, kas ieguldīs līdzekļus cukurrūpniecības atjaunošanā ir jāstrādā Latvijas tautas interesēs. Numur 5 varētu būt biznesa plāna vietā jāizmanto ilgadējas tautasaimniecības attīstības Latvijas tautas rehabilitācijas plāns, var sakot ilgadējas tautasaimniecības attīstības plāns, nevis biznesa plāns. Ja? Tā kā šeit jau tika runāts par kapitālu ienesīgu, tā tas jau nav pareizais instruments, ko šeit izmantot. Jo tas nekādu neklāko tautai. Un pēdējais punkts varētu būt, tas arī, ka šeit tik pieminēts, ka valsts galvenā bagātība ir ražošana. Bet ne, valsts galvenā bagātība ir valsts tauta. Tātad valsts galvenās bagātības labklājība ir jānodrošina ražošanai. Un tam arī vajadzētu būt dokumentā. Paldies! Labi! Lūdzu! Pirms es dodu vārdu vēl referentiem, kuram ir kaut kas sakāms, es iepazīstināšu rezolūcijas projektu. Viņi ir ļoti izsaka.
divi punkti tiek likti priekšā, jau būs priekšlikumi, vienu mēs jau te citējam, paņemsim, paskatīsimies, ko tur vēl var iestrādāt. Pirmais, tā konferences dalībnieki nonāca pie kopīgas redzēna un pieņēma sekojošu lēmumu. Pirmais, cukurbies audzēšanas pārtraukšana un cukuru ražošanas fabriku slēgšana Latvijā bija nepareizs lēmums. Nosiecīgi. Mēs neesam tiesa, mēs nevaram te teikt. Tas tiesa jau nepareizs lēmums, to mēs varam teikt. Tas ir pirmais. Otrais. 2010. Gada Eiropas revīzijas palātas īpašā ziņojumā numurs 6 norādīts, ka pašreizējās reformas rezultātā Eiropas Savienība no otrā lielākā cukura eksportētāja pasaulē ir pārvērtusies par otro lielākā cukura importētāju. Arī Latvija ir kļuvusi par 100% cukura importētāju. Konferences dalībnieku vērtējums saskan ar Eiropas revīzijas palātas īpašo ziņojumu. Un trešais, aicinām Latvijas valdību risināt jautājumu par cukura ražošanas nozeres atjaunošanu un prasīt cukura ražošanas kvotu atjaunošanu Latvijas valstī. Tai pirmajā teikumā daļā, ja, aicinām Latvijas valdību risināt jautājumu par cukura ražošanas nozeres atjaunošanu, ir tās, par ko mēs runājām. Kamēr tas nav valdības lēmums, tik vien nekas nav. Un tālāk, pilnvarot parakstīt šo dokumentu klātesošo vārdā Eiropas parlamenta deputāta Alfreda Rubiku un biedrības par Latvijas cukurrūpnīcas saglabāšanu vadītāju doktoru Georgu Bagātoju. Rezolūcija nosūtīta ministru prezidentam Valdim Dambrovskim, zemkopības ministram Jānim Duklavam, ekonomikas ministram Artim Kamparam, vides aizsardzības un reģionālas attīstības ministram Raimundam Vējonim, par cik tas ar attiecos prezidentam nevarētu nosūtīt? Nu, prezidents, tas nav viņa jautājums. Vai tur nevajadzēja minēt konkrēti 100 tūkstošu tonu? Nu, tomēr. Nē, vai jūs uzticēties, mēs ar Bagātoju tad apskatīsim un to, ko ar jums kopā un to, ko var, varbūt kādu teikumu tur ieliksim. Bet, principā, es neesmu par to, lai viņi izvērstu un par cik. Es esmu šīs konferences organizētājs un iniciātors. Lūdzu, es lūdzu rēķināties arī ar jums.